Re, viss ēters ir te! Vakarā darbīgs rīts bija visiem skolēniem, vecākiem, pedagogiem, arī studentiem un pasniedzējiem. Un pieejamā informācija liecina, ka vakar visā Latvijā vairāk nekā 219 tūkstoši skolēnu uzsāk jauno mācību gadu. Izaicinājumu izglītības nozarē, protams, netrūks, bet kā pats bērns jūtas skolā? Par to šorīt uz sarunu mums pievienojas pusaudžu resursu centra speciāliste un sadarbības projektu vadītāja Romija Krēziņa. Labrīt! Labrīt. Ja no vakara ar lietu un sauli sākās jaunais mācību gads, un tomēr noteikti daudziem bija atkal tādas pozitīvas emocijas, tiekoties gan ar saviem klases biedriem, arī ar pedagogiem, skolotājiem, bet nu, satraukums jau noteikti arī ir. Tad parunāsim varbūt, tas, protams, visi tādā mijiedarbībā gan par skolēniem, skolēnu vecākiem, pedagogiem. Nu, cik satraukuma pilns laiks šobrīd sācies? Nu, man liekas, ka vairāk satraukuma pilns laiks tas ir gan vecākiem, gan skolotājiem. Bērniem patiesībā iespējams mazāk, tīpaši, ja mēs pajautāsim, tad viņi savā ziņā jau ir pieraduši pie tā, ka nekad neko nevar zināt. Bet, nu jā, protams, vecāku un skolotāju satraukums arī pārnesās uz mūsu jauno paaudzi. Ir tīpaši, nu, piemēram, skolotāja attieksme pret savu darbu, kā skolotājs pats jūtās, kā skolotājs, tas viss ietekmē gan akadēmiskos panākumus bērniem, gan arī to, kā viņi jūtās skolā, kā viņi jūtās klasē, kā viņi jūtās atbalstīti un pavadīti no skolotāja puses. Jā, mēs lielākoties bieži runājam un arī šodien, protams, parunāsim par to, kā piemēram bērniem tik galā ar savu stresu, ar savām emocijām, bet tiešām šajā septembrī skolotāji ir nolikti tādā neapskaužamā situācijā, viņiem it kā svētki, viņiem jāsāk jaunais mācību gads. Tajā pašā laikā mēs zinām, notiek visas šīs diskusijas par streiku, tās algas jau gadiem netiek celtas, un viņam ir jāiet klases priekšā, jāmāca viela, vēlams jābūt smaidīgam, pozitīvam. Kā viņam to vispār spēt? Kā viņam risināt tās savas sajūtas? Jo bērns jau ir pretī un negrib, lai cieši arī bērns. Jā, protams, nu, skolotāji, tā teikt, nu, savā ziņā tas tomēr ir skolotāja pienākums tikt galā ar savām emocijām un savām sajūtām, jo bērnu, tā teikt, labklājība skolā, bērnu spēja mācīties, nu, tas ir skolotāja pienākums. Un manuprāt, ka jā, šis laiks ir sarežģīts. Tanī pat laikā nu, ir uztraukums, ir adekvāta reakcija uz nezināmo, uz pārmaiņām, uz to, kā arī ieskaitot pandēmiju, kādā veidā šis mācību gads norisināsies. Bet mēs esam savā ziņā jau pie šī uztraukuma pieraduši un daudzi jau pie šīs te nenoteiktības ir arī pieraduši. Ja mēs domājam par skolotājiem, tad noteikti ir jāsaprot par to, kas ir bijis mans tātad motivators, kāpēc es esmu kļuvusi par skolotāju, kādas ir manas vērtības, kādas ir manas attieksmes, ko es gribētu nodot saviem bērniem, vai man patīk mācīt, jo ja man patīk mācīt, tad arī bērniem patīk mācīties. Ir, protams, visas šīs lietas, kas ir saistītas ar skolotāju atalgojumu, ar noslodzi un tā tālāk. Tanī pat laikā saprast to, ka bērni, tajā brīdī, kad mēs nostājamies klases priekšā, tad bērni ir šīta mūsu prioritāte. Par skolēniem runājot, man sanāca daudz skolēnus satikt vēl pirms 1. septembra, un tas bija ārkārtīgi uzkrītoši, ka visiem jautājot, nu vai jums gribas uz skolu, atbilde vienkārši bija negribas. Nu jā, tur varbūt satikt draugu, bet principā uz skolu negribas. Un man šķiet, atceroties laiku, kad mēs gājām skolā ar kolēģiem, diskutējām, nu mums gribējās iet uz skolu. Man liekas, tā ir tāda milzīga slodze bērnam iet uz skolu, ja viņam tā kā šī vieta nepatīk. Kas ir tas, ko darīt šādā situācijā? Kā vecāki var palīdzēt, nezinu, ar kādiem papildu jautājumiem, ar vēl kaut ko, nu, lai mainītu to situāciju, lai ar visu to, ka, protams, mācīties nav viegli, viņam gribētos iet uz to skolu? Nu jā, noteikti ir svarīgi saprast, kas tad ir šis te stress, kas ir šis te uztraukuma un nevēlēšanās apmeklēt skolu avots. Tās var būt kādas patiesībā ļoti vienkārši risināmas lietas, nu, piemēram, ka nav skaidrs zināms stundu saturs, nezinu, vai man patiks viela, man ir nepieciešama kaut kāda papildus palīdzība. Un tanī pat laikā tas dažkārt var būt tāpēc, ka arī pašam vecākam, piemēram, nav īpaši paticis doties uz skolu dažādu iemeslu dēļ, un viņš šādā veidā projicē šo te nepatiku arī uz savu bērnu, jā, tev būs jāiet uz skolu. Un, protams, bērns to jūt, un viņi pieņem šo te attieksmi par to, ka skolā nu, tur jau nav forši, bet visur citur ir forši. Tā kā, jā, šī te mijiedarbība ir noteikti ļoti svarīga,
arī pašam vecākam saprast, kas tad, kādas tad ir viņa attieksmes pret mācīšanos, pret skolu, un arī mājās veidot vidi, kurā mācīšanās ir, ir norma, nu, tā kā, kurā mācīšanās ir kaut kas pozitīvs, kaut kas foršs, kur mēs varam iegūt kaut ko jaunu. Jā, nu, bērns, protams, ir vecāks spoguls. Nu, viens no tādiem faktoriem varētu būt mobings. Ar to mēs arvien vairāk runājam pēdējo gadu laikā, teiksim, tāda rīcība, kas nodara tieši vai netieši kaitējumu arī skolānam. Un tā vide, un cik aktuāls temats, mobinga temats ir skolas vidē? Nu, mobinga temats ir ļoti aktuāls. Sauksim to mēs kā gribam, ņirgāšanās, mobings, bullings. Manuprāt, mēs esam izveidojuši jau veselu vārdnīcu šim te terminam. Nu jau. Un jā, tas ir ārkārtīgi aktuāli. Mums tik tiešām ir viena, nu, ir vissliktākie patiesībā rezultāti no visām OECD, tā kā 2017. Gadā aptaujātajām valstīm. Un par to ir. Ar to ir kaut kādā veidā jācīnās. Tanī pat laikā bērnam, kurš dodas uz skolu šobrīd, kurš zina, ka viņš kaut ko tādu pieredz, noteikti ir vērts padomāt, kas ir tā. Katram bērnam skolā ir jābūt vienai, vismaz vienai atbalsta personai. Ja tā nav klases audzinātāja vai skolas psihologs, tad tas var būt sociālais pedagogs vai vizuālās mākslas skolotāji. Respektīvi, šis viens atbalsta cilvēks, kurš tev ir vistuvākais, ar kuru tev ir izveidojis kontakts, pie kuru tu vari vērsties, ja tev ir kādas grūtības. Un savukārt skolotājiem dažkārt uzklausīt, neiejaukties, nevērtēt, neskatīties, kurš pie kā ir vainīgs, bet vienkārši uzklausīt bērnu tad, kad viņam ir grūti, kad viņš pieredz šīs grūtības, tas arī var būt daudz. Ja mēs domājam par to, kā mobingu risināt, tas nav bērna un tas nav patiesībā arī vecāku pienākums mobinga situācijas skolās risināt. Tas ir mūsu pienākums, tas ir politikas veidotāja pienākums, tas ir skolotāja un direktora pienākums šo te mobinga situāciju atrisināt. Jā, šobrīd nav tāda uzticama persona, piemēram, skolā, tad vēršanās pie pusaudžu resursu centra. Jā, protams, pusaudžu resursu centrs vienmēr ar atplastām rokām gaidīs pusaudzi, kurš ir nonācis grūtībās. Mums ir arī pusaudžu mentālās veselības atbalsta tālrunis, uz kuru patiesībā var zvanīt gan skolotāji, gan pusaudži, gan vecāki, un pakonsultēties ar speciālistiem par to, kādā veidā tad risināt šo te situāciju. Protams, doties uz kādu no mūsu 9 filiālēm visā Latvijā un doties uz šo vismaz pirmreizējo konsultāciju, un mēs varētu palīdzēt labāk saprast, kas tad ir tas, kā mēs varam atrisināt vai palīdzēt risināt šo situāciju. Tanīpat laikā mobingu risina tajā vietā un tajā situācijā, kad tas notiek, un mobingu mēs nevaram palīdzēt atrisināt individuāli konsultējot pusaudzi. Jā, nu te milzīgs darbs skolām. Un vēl, protams, šajā mācību gadā aktualitāte, kas mazliet, protams, turpinās arī no iepriekšējā, ka daudzās klasēs parādīsies jauni ukraiņu klases biedri. Kāds no viņiem iespējams savām acīm ir redzējis karu, kādam vienkārši ir pietiekoši grūti, jo ir jauna valsts, jauna skola, nezināma valoda. Kā jūs teiktu, kas ir varbūt kaut kādi tādi universālie padomi tīri, nu, bērniem, kurus varbūt vecāki ar viņiem var pārnāt, nu, kā palīdzēt tiem ukraiņiem iejusties, sadraudzēties un pēc iespējas labāk justies tajā svešajā vidē? Noteikti ir tāda kampaņa pasaki čau, un noteikti sasveicināšanās un sarunas uzsākšana bērnam skolā, kad viņš iepazīstās ar šo te jauno klasesbiedru, nebaidīties ar viņiem uzsākt sarunu, nebaidīties iekļaut viņus savā pulciņā. Man liekas, mums ir tāda tipiska rīcība, ka mēs jaunos cilvēkus, mēs no viņiem bišķiņ baidamies, mēs viņus nepieņemam, bet tiešām iekļaut kādās aktivitātēs kopā ar saviem klasesbiedriem, iespējams vai pēc stundu vai kā savādāk. No skolotāja puses noteikti ir svarīgi padomāt par to, kāda veida aktivitātes es varu ieviest pirmajā stundā, lai veicinātu šo te sadraudzību, lai veicinātu šo te komunikāciju bērnu starpā. Un jā, no vecāku puses, protams, runāt par to, ka ko šis cilvēks varētu būt piedzīvojis, kādas viņam varētu būt pieredzes un kāpēc viņu ir tik svarīgi iekļaut, pieņemt un atbalstīt šajā ceļā. Jo noteikti, ka ukraiņu bērniem šeit, lai arī cik forši pie mums būtu, viņi liela daļa no viņiem vēlas atgriezties mājās. Nu redz, pasaki čau, ar to noteikti sāksim ikdienu. Tas tāds solis tādam veiksmīgākam mācību gadam kopumā. Paldies šorīt. Paldies jums par sarunu. Paldies. Paldies, Romija Krēziņa, pusaudžu resursu centra speciālis šorīt pie mums.